energoefektivitāte ir diezgan plašs jēdziens. Ja gribam izteikties gudri, tad tā ir enerģijas optimālāka un liederīgāka izmantošana, ietverot gan siltumu, gan elektroenerģiju. Bet vienkāršiem vārdiem runājot, tā ir mājas siltināšana un logu nomaiņu stādiem, caur kuriem nepūš. Kā arī elektrības pārdomāta izmantošana mājās esošajās iekārtās. Visvairāk enerģijas tiek patērēts apkurs, elektrības apgādes, karstā ūdens, kondicionēšanas un ventilācijas nodrošināšanai. Uzlabojot mājokļa energoefektivitāti, enerģijas patēriņš samazināsies un ilgtermiņā samazināsies arī izmaksas. Var sākt kaut vai ar veco kvēlspulkšu nomainīšanu pret led spuldzēm. Vecās energo iekārtas, kas savu laiku jau nokalpojušas, nomaina uz efektīvākām. Tāpat mājoklī var uzstādīt automātisko klimata kontroli un gaismas regulēšanas ierīces, kas izslēdz apgaismojumu, ja mājā neusturas cilvēki. Vārdu sakot, iespējas ir un tās vajag izmantot. Kā panākt to, ka tava daudzdzīvokļa māja tiek nosiltināta, došos uzzināt pie Mārītes uz Dobeli. Mārīte, saprot, atrodamies mēs Dobelē. Jūs esat, teiksim, tāds savu veida vietējais varonis. Cilvēks, kuram pateicoties šī lielā māja, kas mums atrodas, ir nosiltināta. Nu, lielais varums varbūt arī ir mans darbs, jo pierunātos cilvēks ir ļoti grūti. Tā, man liekas, tā grūtākā daļa. Jā, pierunāt, tā ir tā grūtākā daļa un vēl 11 gadus viņus vēl vadīt. Vai ne? Jā. Kāpēc jūs izdomājat, ka jāsiltina? Nu, tas bija tāds pamudinājums, kā es teicu, bija namsaimnieks pasauc menedžeri, kas var cikot meklē mājas acīm redzot, ja interesēts, ko siltināt. Tas jau tāds, manuprāt, diezgan laikietilpīgs process. Es sanāku jādabo autogrāfus no katra mājas iedzīvotāja. Nu, sākums ir tikai 50% plus viens. Tad tas bija tāds viegli padarāms darbs, jo tomēr cilvēkus nu, tā kā varēja, kā sāk parunāt, un vecākā paaudze seniori bija saprotošāki, teiksim, nekā vidējā paaudze, tur ar pretenzijām. Un tātad tas 50 plus 1, tas bija iespēja mums nodibināt biedrību, ko mēs arī nodibinājām, jo bez biedrības mēs toreiz nevarējām saņemt tā kā Eiropas naudu. Mēs tā kā paši pa sevi nevarējām to visu izdarīt. Jā. Nu, tā, bet bankai vajadzēja 75. Tas jau bija grūtāks darbs. Tad es saprotu, ka daļu no tā visa ir, maksā tā kā Eiropa, pareizi, jā? Jā, un otru daļu aizdeva naudu, jums aizdeva naudu banka, jā? Jā, varēja to summu sadalīt tā, ka mani cilvēki, godīgi runājot, pat sevišķi nejūta uz tā fona, ko mēs ieguvām no mājas siltināšanas. Jo mums ziemas siltas bija visas, jā, ļoti daudzas visādā ziņā. Un mani iedzīvotāji, kas dzīvoja iekšējos dzīvokļos, tad faktiski varētu teikt, ka pusi iedzīvotāji ziemā bija, kas pat neslēdza radiatorus iekšā. Nopietni. Ja, bet tā jau ir, ja tu māju nosiltini, tu patēri mazāk to enerģiju, jā, mazāk jā. Tiek sildīts un arī mazāk tas siltums iet uz āru un mazāk tiek piesārņota vide. Un jūs jau noteikti šajā visā sakarā, jūs jau zināt, tas ir diezgan liels, teiksim, tāds labs darbs, kā saka, priekš planētas Zemi, jo mēs redzam tā sasilšana, kas noteikās globālā sasilšana visā pasaulē, klimata krīze. Jūs esat viena no tiem, kas to noteikti ietekmē, nu, labā virzienā, es domāju. Nu, protams, ka labi. Es arī skatos uz šīm mājām. Man, protams, žēl, ka viņiem tā cilvēciņa nesaprot to visu, jo tāpēc, ka mums arī vasarā, pieņemsim, tad, kad ir ļoti karsts, mums tikai logi karsē, ne jau māja. Jā. Tā kā mums visādā ziņā ir ieguvums. Un kāpēc jums tieši rūp tā māja siltināšana? Nu, tas ir tāpēc, ka es arī gribu, lai mana pilsēta būtu skaista. Tas ir ļoti nosvara un arī, protams, lai tiem cilvēkiem būtu labi. Jā, tad, kad tos cilvēkus, protams, savāc tā kopā, tad cilvēkiem ir vēlēšanās dzīvot labāk. Un tad sākās, mēs gribam to, mēs gribam šito. Jā. Protams, viss mums bija tas karoks, ka mums ir energo taupības režīmā. Bet, nu, protams, ja mēs esam sākuši, tad mums arī vajag augsto ūdeni savest kārtībā, jā, kanalizāciju savest kārtībā. Un cilvēki ir ieinteresēti tajā visā, jo tāpēc, kad viņi redz, kad ir rezultāts,